Labdien, mīļie! Gribu stāstīt atkal praktisku līdzību, kura runā bieži vien par mūsu dzīves situācijām. Reiz kāds cilvēks ļoti steidzās. Viņam bija ātri jānoliek mašīna stāvvietā, lai viņš varētu tikt uz to sanāksmi, kur viņam noteikti bija jābūt pareizajā laikā. Un, kad viņš piebrauca pie auto stāvvietas, viņš ieraudzīja, ka viss vietas ir aizņemts. Viņš vienkārši bija viss stresā un nezināja, ko darīt, un tad viņš sāka lūgt Dievu. Dievs, es lūdzu, palīdzi man, es pārstāšu dzert, pīpēt, es katru svētdienu iešu uz dievkalpojumiem, ja tik tu man palīdzēsi. Un tad, kad viņš pateica šos pēdējos vārdus, viņš ieraudzīja, ka viena mašīna brauc ārā no savas stāvvietas un brauc prom. Un te viņš reiz saka, Dievs, vairs tavu palīdzību nav vajadzīga, viss ir nokārtojies. Vai negadās arī mūsu dzīvē tā, ka mēs pieņemam kaut kādu situāciju, kura ir atrisinājusies, ka tur bija vienkārši cilvēks, tur vienkārši tā viss gadījās un pagriezās, ka viss atrisinājās pats pa sevi. Bet zini to, ka mūsu dzīvē nav sagadīšanās. Dievs vada visu mūsu dzīvi. Viņa grāmatā ir visas dienas mūsu jau noteikts. Un kad mēs lūdzam, viņam ir šis te luksafors. Ir sarkanā gaisma, kad mums nav atbildes, ir dzeltenā gaisma, kad mums ir jāpagaida, ir zaļā gaisma. Dievs var tūdaļ dot atbildi. Vai tā būs dziedināšana, vai tā būs problēma risināšana, vai tā būs finansiāli ir vajadzība. Dievs, viņš visu noskat, bet viņš grib, lai mēs esam viņam pateicīgi, lai mēs neaizmirstam, ko viņš mums ir labu darījis. Tāpēc pateicība mūsu dzīvē par panākumiem, par to, ka izdodās viss. Mēs redzam, ka tiešām viss tik svētīgi manā dzīvē, kā saka, pilnīgi tā kā pa sviestu visi iet. Tev ir jābūt pateicīgam. Tad pateicies par to, ko Dievs dara tavā dzīvē. Par labu, varbūt par ne visu to, ko tu saproti, varbūt tagad tavā dzīvē ir grūts periods, esi pateicīgs, slavē viņu un neaizmirsti to, ko viņš tavā dzīvē ir labu darījis. Tas, kas bija pagātnē, tas labais, viss tas stiprinošais, viss tās atbildes, viņa stiprinās tevi šodien, kad tu pieminēsi Dieva darbus. Un arī rakstīts Jeremijas 2. Nodaļā 27. Pantā tā. Un man tie piegriezuši muguru un nevaigu. Bet kad tiem uznāk nelaime, tad tie sauc, celies un palīdzi mums. Lai mēs neesam tādi cilvēki, ka Dievs mums ir vajadzīgs tikai tad, kad mums ir kāda problēma. Lai mums attiecības ir ar viņu kā ar vislabāko draugu. Mēs ejam ar viņu caur visu un zinām, ka beigās uzvarētājs būs Dievs. Manā dzīvē, manā situācijā. Mīļais Dievs, es tev ļoti lūdzu arī par šo cilvēku, Dievs, lai viņa dzīve, viņa būtu pilna ar tavu godību, ar pateicību, ar slavu. Es ļoti lūdzu, Dievs, man svētī, lai viņa dzīvē nāk atbildes, lai viņš dzird tavu balsi lūkšanā. Tāpēc tev ļoti lūdzu, Dievs, svētī, lai viņš saņem atbildes uz tām problēmām, kas ir viņa dzīvē. Izvadi viņu, Dievs, man, un lai viņš ir pateicīgs. Tagad jau, Dievs, ka tu viņu dzirdi un ka tu esi spēcīgs palīdzēt, un arī pēc tam, Dievs, dod viņam neaizmirst būt pateicīgam par tām svētībām, kuras tu esi sūtījis viņa dzīvē. Paldies tev, Dievs, es pateicos Jēzus vārdā. Amen. Uz redzēšanos!